Un viņš saka, tāpat ar Dieva valstību, ka kad kāds cilvēks sēklu iemet zemē, guļ un ceļas, nakti un dienu, sēklu uzdīgst un uzaugst, viņš pats to nenomana. Un tad viņš saka, zeme pati no sevis nes augļus, papriekš stiebru tad vārpu, tad brieduši uz graudas vārpā. Ievēru tas izteikums, tas atslēgas vārds, zeme pati. Ir kaut kas, Pāvils to saka tā, ar sirdi tic un ar muti pasaki. Ir vieglāk to ilustrēt, kad mēs runājam par negatīvām lietām. Es ceru, ka, nu, ka vismaz daļai no jums ir kaut kādas pazīstamas asociācijas. Ir lietas, kuras mēs kā ticīgi cilvēki zinām, ka kaut kur dziļumā mūsos tas ir, un mēs sargamies, lai to pateiktu. Nu, pieņemsim, jūs esat redzējuši, es tikai piemēru, pieņemsim, jūs māmiņa aizgāja ar kaut kādu liktenīgu slimību. Un jūs redzējāt viņas pēdējās dienas. Un kaut kur, gluži nemanot, jūs dzirdējāt kaut kur televīzijā, kur kāds dakteris saka, ja jūs paaudzēs, jums ir bijusi iepriekšējās, jūsu, no tajos ciltsrakstos ir bijuši slimība, jums jāiet pārbaudīties. Un tās divas lietiņas kliukš pēkšņi savienojās. Un jūsos ir iekšā tā ticība, ka iespējams, ka jūs izšķirsieties. Iespējams, ka jums arī būs tā pati slimība. Iespējams, ka jums arī nomirsiet tāpat. Iespējams, ka tāpat kaut kas notiks, kaut kas tāds. Un jūs sargat savu muti, un jums kādreiz pasprūk, jums pilnīgi tāds sajūta, ka aizlidoja tas. Un jūs, kāpēc es to teicu? Jūs it kā prāts negribēja tam piekrist, bet iekšā kaut kur bija tā ticība, ka ar mani tā notiks. Un tas ir tas, par ko Bībele saka, ka zeme pati, tajā zemē ir iekšā tas kaut kas, kas piedod spēku taviem vārdiem. Un tu pateici un saprati, ka ko tu esi sadarījis. Tu pilnīgi jūti, ka aizgāja kaut kāds konteiners, aizgāja kaut kādas reālas lietas, tu devi kādam reālu varu ar tevi to izdarīt. Tāpēc ir vajadzīgs Dieva vārds, lai šīs te dziļās tavas negatīvās ticības, lai viņas izdzēst un sakārtot. Atceries apstuļu ebreju 4.12, jo Dieva vārds ir dzīvs un spēcīgs un atsāks par katru abē pušu griezīgu zobenu. Tas spiežas dziļi iekšā, līdz kamēr pāršat vēseli un gāru locekli un smadzenes un ir doma un sirdsprāt tiesnes. Tiesnes nenozīmē, ka viņš iesist tev grib. Tiesnes sakārto, laus to kārtību. Viņš... Un tāpēc, ja tu nēsā sevī šo te sirds ticību par to, ka tu beigs slikt, ka tev būs šāds vai tāds slimība, ka tavs uzņēmums bankrutēs, ka tevi apčakarēs, tevi kaut kur piedodiet piemānīs, tavs vīrs tev pametīs, bērni aizies no, novērsīsies no tev, ka tu būs vecs vai kaut kas tam līdzīgs. Zini, kas to var izlabot tevī? Ne, ar klusēšanu tas vēlns atradīs mirkli, kad tu izteiks to. Un tajā mirklī tie vārdi būs tavu ticības vārdi. Ja? Kad kādreiz cilvēki pļāpā un saka, es beigts varu palikt, kā jūs man te smīdinat. Tam nav tāda spēka, jo viņš, tas nav sirds ticība. Tas ir, ja mēs runājam par negatīvām lietām. Bet tieši tāpat, kā viņš saka, tas vārds, viņš tevi dara neredzamu darbu. Tu to liec atkal, tu par to domā. Un es pats no savas dzīves, es jūtu, kā tas ietekmē man dvēseli, ka es ņemu šos te vārdus un zīmēju aplikācijas. Es redzu sevi, to, kā vārds saka. Tu esi par svētību, Vilma, tu esi par svētību. Man ar to vienmēr bijis problēmas. Man vienmēr, es kādreiz klausījos Kent Hagen, tad viņš teica, ka viņš ilgi bijis izbrīnīts, ka viņš aizbrauc kaut kur, viņš saka, zāli pilni, es domāju, vai tiešām viņi atnāk uz mani klausīties. Nu, man bija kaut kas varbūt vēl stiprāk, tas, ka tev nekā tāda nav. Un tad Dievs vienu dienu man pateica, tu esi par svētību, Vilni. Un es sāku par to domāt. Es esmu par svētību. Ne tāpēc, ka man gudra galva, ne tāpēc, ka esmu skaists vai kaut kas tam līdzīgs. Manā cilvēcīgumā nav nekā īpaši, to es zinu. Bet tāpēc, ka viņš tā pateica, es paņēmu to. Un zinat, tā mana aina, tas, kā es redzu, zemapziņā, protams,
Es sevi esmu ieraudzījis savādāk. Es esmu par svētību. Ar to es gribu teikt, ka Dieva vārds, viņš ne tikai šeit darbojas, viņš ienāk dziļi iekšā tevī. Un viņš izmaina tevi. Saka, ticība izmaina mani. Tas ir tas vērtīgais. Pat ne tas, ko tu saņemsi lūdzot savu ticības lūkšanu, bet tas, kā tu pārvērtīsies. Ja tu ļausi Dievu vārdam, lai tas iekrīt tavā dvēselē, un tu ar to domās, tu par to meditēsi, tu ar to staigās, tā kā grūtniec iznēsā bērniem. Un ja tu gribi, ja Dievu vārds nosaukts par sēklu, Dievu vārds kā sēkla, tad tu ar vienu dienu biji sēkla. Kāds tevi iesēja, un kāds tevi iznēsāja, un kāds tevi ļauj piedzimt, un tagad paskaties, te tu esi. Un tieši tāds pats brīnums atnāks tavā dzīvē, ja tu ļausi, lai tev ir personīgas attiecības ar Dievu. Ja tu ļausi, lai viņa vārds, nevis tā starp citu, nevis garām ejot, nevis kolektīvu, kur pie galva mēs tur visi kaut ko runājam, pārunājam, tas arī viss ir ļoti labi. Bet kad tu un vārds palieka divatā, un tu esi atvērts maksimā, un tu viņu respektē, un tu viņu pieņem, un tu pateicies, un tu domā par to, tad gluži kā tie rakstīts, nakts un diena, cilvēks ceļas un iet un nenojauš, bet vien dienu, halleluja. Saki, lūdzu, ja tu to esi praktizējis, vai tavā dzīvē nav bijuši tādas situācijas, kad vienmēr tur kārtējā tāda situācija un notiek pēc negatīvā scenārija. Un tā notiek, līdz vienā reize atkal ir tā konkrētā situācija, bet kaut kas tevi ir tāds. Tu tā kā nevis pieņem to kā vienmēr, bet tu saki, nē, nebūs nekādu slimošanu, pieņems. Un saka, Jēzus vārdā, nē, nebūs, neslimos un viss. Un tev pašam par milzīgu izbrīdi. Ko? Tev pašam par milzīgu nesaslim. Kas tas bija? Tas bija tas Dieva vārds, ko tu bielici savā sirdī.